Sveicināti! Mani sauc Andris Petrovs, un mēs atrodamies brīvības studijā. Mēs esam par vārdu brīvību, par telpu, kur nepastāv cenzūra. Šodien brīvības studijā Ilmārs Jargans. Un parunāsim tieši arī sākumā par vārdu brīvību, par ko esam runājuši jau bieži, bet mēs dzīvojam tādā savādā laikā, kad cilvēku par viedokļu paušanu var ielikt aiz restēm, un pat neuzrādot apsūdzību nekādu, ja, kas ir vispār pretrunā ar satversmi un par to, ka ikvienam cilvēkam ir brīvas tiesības paust savu viedokli. Un tagad ņemot vērā arī daudz visus apstākļus starptautiskos un vietējos, ja, kad arī, tā teikt, sabiedriskie mediji saka, viedoklis ir viens un otrs ir viedoklis, tā teikt, ir divi viedokļi. Viens ir mūsu viedoklis un otrs ir nepareizs, vai ne? Un to es saprotu arī nodarbojies ar to šim te sabiedriskām lietām, un tev ir daudz ko runāt par to. Jā, bez viss pārējā esmu arī sabiedrisko zinātņu pasniedzējis augstskolā. Tā kā tas ir mediji, tā ir tieši mana tēma. Un, bet ar ko es gribētu sākt, jā, kad... Ja mēs tā domājam, mēs sakam vārdu brīvība. Bet vārdu brīvība, tas nav, ka tu vari teikt visu, ko tu vēlies. Ja? Jo visu, ko tu vēlies, tas lai paliek jaunāka vecuma pusaudžiem, kur liftā var uzrakstīt par kaimiņu meiteni kaut ko. Ja? Un mēs saprotam, tas ir pusaudzisms. Ja? Bet pieaugšam cilvēkam par to, ko viņš saka, ir jāatbild. Es gribētu teikt tā. Ka vārdu brīvība ir nevis tad, ka tu vari teikt visu, ko tu vēlies bez atbildības, bet vārdu brīvība ir tad, kad tev nav jāmelo. Kad tev kaut ko prasa, un tu vari atbildēt. Man par to nav viedokļa, vai man ir viedoklis pretējs, varbūt tam, kas tiek uzspiests. Kad tev nav jāmelo, ka tev nav jāizliekās, ka tev atbildot nav jātur sakrustoti. Pirkstiņu kabatā, jā, tā tad vai ko nu kurš tur, jā, kā, kabatā, ka tu vari teikt patiešām, ko tu domā. Un īstenībā no tā iegūst ne tikai cilvēki, bet no tā iegūst arī vara. Mēs varam aiziet atpakaļ laikā, piemēram, aiziet uz dziesmoto revolūciju. Un tas laiks, mēs atceramies ļoti labi, kā tad bija, jā, ka oficiāli, visiem bija jārunā ar Ļeņina karogu pa oktobra ceļu vai otrādi. Ja? Un visi vismaz klusēja un māja ar galvu, ja? ka tas tā ir, vismaz neprotestēja, jo tādi cilvēki kā Gunārs Astra, viņi tiek izgatavoti atsevišķos eksemplāros. Ja? Tātad viņi netiek ražoti sērijās. Cilvēks, kas var nostāties pret sistēmu. Ja? Bet lielākā daļa cilvēku viņi vienkārši samierinās. Viņi vienkārši samierinās ar to un mājās, protams, runā kaut ko citu. Un bija ļoti interesanti, tad, kad bija šī atmoda, ka pēkšņi krastmalā ir 10 000 cilvēku, kuri pirms tam bija klusējuši. Un bija tāds patiesības mirklis. Un man liekas, ka šobrīd arī vara riskē ar kaut ko līdzīgu, jā, tātad, ja cilvēks nedrīkst izteikties, tādā gadījumā nevar zināt, ko viņš domā, un vienā jaukā brīdī izrādās, ka jā, aizliegtais viedoklis kaut kāds, un vienā jaukā brīdī izrādās, ka tādu cilvēku ir ļoti daudz ar šādu viedokli. Jā, jo es atceros arī jūlijas sākumā, kad Zaķusalā pie televīzijas bija protesti, ja, pret to, ka tiek, nu, tā kā vairāk, varbūt akcents bija uz to, ka tiek reklamētas visas šīs te viendzimuma attiecības, un ka sabiedriskie mediji tās reklamē, bet tādī pat laikā ne vārda par to, ka tiek vākti paraksti par tradicionālas ģimenes jēdzienu nostiprināšanas atversmē. Un, protams, ka neviens no televīzijas
ne vadības, ne no žurnālistiem neiznāca runāt pie tautas. Tātad sabiedriskie mediji nekomunicē ar sabiedrību, ja, kas jau ir tā kā, nu, parāda to, ka viņi neaizstāv sabiedrības intereses, viņi nerūpējas par sabiedrību, vai ne? Jo, kā zināms, viņi saņem naudu var no reklāmas, kas, bet no reklāmas tirgus viņi ir izslēgti, viņi var saņemt naudu kā abonēšanas maksa, tā arī mums nav, un tā tad paliek tikai budžets, jā, un tā tad sabiedriskie mediji pilda konkrēti pāris viedokli. Pasūtījumu, jā, un šajā gadījumā, diemžēl, arī žurnālisti nav. Es negribētu vainot žurnālistus, es daudzus no viņiem pazīstu kā ļoti augstas raudzes profesionāļus, bet viņiem jau nav variantu. Ja? Viņiem šajā gadījumā ir divas iespējas aiziet projām no darba, ko viņi mīl un ko viņi dara profesionāli, vai arī izpildīt šo pasūtījumu, kas tiek diktēts. Ja? Ja, un tas, kad sabiedriskie mediji jau labu laiku neatbilst tam sabiedriskā mediju definīcijai, tas, ka viņi nepilda sabiedrības daudzveidības atspoguļošanu, viņi nestāst par to, kas ir cilvēkiem aktuāli, viņi principā nodarbojas ar propagandu, viņi tikai pauž vienu viedokli. Un arī neinformē par notikumiem ārzemēs, ja arī principā, ja, jo ja mēs tagad skatāmies ļoti daudzos Telegram kanālos, kur, protams, arī tā informācija ir jāfiltrē, jāanalizē, kas ir fake ziņa, kas ir īsta ziņa, un jo tev, tā teikt, plašāks redzesloks, vai ne, jo tu vairāk to informāciju iegūsti, jo tu vari kaut kā tur to izanalizēt visu, ja, bet tagad jau ir pat tā, ka tas viedoklis ir tik absurds, kad kaut vai ziemā skatoties kaut kādas bobslejas sacīkstes, ka komentētājs 10 reizes pasaka Covids, pandēmija, ja ka liekas jau, ka tas ir tāds uzdevums, ka programmē, ja vienkārši programmē, ejiet potēties, savādāk saslimsiet, ja. Tā kā liek jau tā virsū, un kad kā, tā, pēc tādas izejot no psiholoģijas, ja 3 reizes pasaka kaut ko, tad cilvēks arī sāk no tā baidīties, ja, un bailes sev arī ir kā tieši tas ierocis, tai varai. Spēcīgs ierocis. Un domājot par Covidu, tad būtiski pirms pāris dienām es paskatījos, kaut gan mēs zinām, un šobrīd ir cits liels aktualitātes, bet pirms pāris dienām es vēl paskatījos, jo projām ir atkal 200 jauni saslimušie ar Covidu. Tiesa, diemžēl, varēja just pilnīgi, ka tur ir pēdējā, diemžēl, neviens nav nomiris, ja? Bet 200 saslimušie ar Covidu. Pierodiet, kāpēc nestāsta? Cik ir cilvēka ar onkoloģiju, jā. Cik ir ar sirds sasiņas vadas slimībām, ar daudzām citām, cik cilvēki cieš no tā, ka viņi elementāri netiek pie ārsta, cik cilvēki nevar zobus sataisīt, vecumā, cik cilvēkiem ir jāizvēlās zāles vai mājokļi ir, jā. Un tiek izvēlēts kaut kāds pilnīgi viens tāds absolūti šaurs maziņš stariņš, tāds viens maziņš segmentiņš, mēs viņam tā kā kādreiz caur skatāmo caurulīti skatāmies, o jā, briesmīgi. Tad kaut kas viens. Un visu laiku, un tu atver konserva buņģu, un arī tur ir Covid iekšā. Jā, tad Covid. Un ļoti interesanti tas, ka citu viedokļu paudēji, viņi tika marginalizēti. Jā, tātad, kas tika teikts, es vienkārši speciāli skatījos, viss tas aptaujas, it kā aptaujas, ka Covid skeptiķi, kā tika zīmēts Covid skeptiķis? Tātad, viņš tika zīmēts slikti izglītots, ar zemiem ienākumiem, un tā tālāk, respektīvi, tika uzzīmēts cilvēks, kuram mēs negribētu līdzināties. Un tas interesantākais bija tas, ka tajā laikā, nu atceramies, tas bija vēl pirms Ukrainas notikumiem, bet tika pateikts, ka šis cilvēks dzīvo Krievijas propagandas telpā, kas bija absolūts nonsenss, ja, jo Krievija arī ir totalitāra valsts, kā mēs zinām, un Krievijā pašiem viņiem bija Sputniks, un Krievijā tāpatās kā Latvijā
tika cilvēki spīdzināti ar maskām, potēm, jā, tā tad līdz ar to tas bija vienkārši neiespējami. Jā, kāpēc neteica, ka šie cilvēki, kuriem ir savs viedoklis, ka viņi dzīvo Zviedrijas informācijas telpā, bet dzīvo Krievijas informācijas telpā, tas tā skanēja draudīgi, un cilvēkam jau ir ļoti svarīgi, kam viņš grib līdzināties parastajam mainstream cilvēkam, jo padomājam kaut vai tetovēšanās. Ja? Ja mēs pasakam, tetovējās tikai noziedznieki un Somālijas pirāti. Tu gribi tetovējumu? Nē, negribu. Tetovējās zvaigznes, aktrises, slaveni sportisti, viedokļu līderi. Tu gribi tetovējumu? Bet, protams, man jau visu roku notetovēt. Jā, tātad, līdz ar to, ja mēs parādām, ka pretējā nometnē, ja tiek parādīts, ka pretējā nometnē cilvēki ar citiem viedokļiem, nu, viņi ir tādi nekādi, negribas viņiem līdzināties, arī tiek panākts rezultāts. Bet šie cilvēki, mēs ļoti labi atceramies, kas notika ar cilvēkiem, kas bija no tiešām sevi parādījuši, jā, cilvēki, kuri uzdeva ļoti, ļoti korektus jautājumus, vēstule slavenā ar 150 parakstiem, kas notika, šie cilvēki cieta, jo viņiem bija ko zaudēt, kurš zaudēja darbu, kuram tika pret viņu biznesu vērsts pastiprināts kontrols, sankcijas dažādas tam līdzīgi. Tātad, un tad atkal var pateikt, kurš tad ir par, kurš tad ir pretējā nometnē? Pretējā nometnē ir tie, nu tātad, kas ir palikuši cilvēki, kuriem īstenībā nav ko zaudēt. Jā. Jo cilvēks, kurš ieņēma kaut kādu amatu, jā, kurš bija valsts darbā, vai kuram ir biznes, vai kuram ir svarīgi viņa profesionālā joma, viņš pat neuzdrošinājās. Vienkārši viņš padomāja, jā, viņš to zina virtuvē sievai vai vīram var pateikt, bet viņš neuzdrošinājās to publiski teikt. Tā kā. Nu jā, tas arī tas, tā viedokļa veidošana, ja, kā vecais tas labais piemērs ar optimistu un pesimistu, ja ka pesimists saka, mums ir palikusi tikai puspudele vīna, ja, un optimists saka, mums ir palikusi vesela puspudele vīna, ja, vai, un tā kā arī tā tas viedoklis kaut kā aiziet. Ja, un arī, kad tu minēji to visu šo te Covid afēras un vakcinācijas, tie, kas nevakcinēs, tie vēl tie tur ir saistīti ar Krieviju, nezin kas, bet tad pašā laikā šīs te informācijas izplatītāji kaut kā neņem vērā to, ka gan Putins, gan tur Žirinovskis, visi bija turbovakseri. Ja, tur principā, tā. Ja, līdz ar to tur ir nu, tādas pretrunas, bet cilvēks tiek nozombēts, ja, un tā teica Panorāma, tā teica Latvijas Rādio un cauri, ja, un tur neko tu nevari tā kā tā. Jā, pārliecināt. Vai? Plus vēl tika izdomāts vārds antivakseris, ja, un nu, es gribētu teikt tā, ka oficiālajā komunikācijā šādiem vārdiem nav vietas. Ja. Tas nav gluži naida vārds, ja, bet tas ir apmēram tāpat kā kādu nosaukt par šķībacaino, par babaju, par dvieļu galvu. Ja. Ja to cilvēks dara kaut kādā savā ikdienas komunikācijā, prastajā runā, lai tā būtu. Ja. Bet, ja tas notiek oficiālajā komunikācijā, tiek lietot jau šie vārdi, ja, tad tiek parādīts, ka jā, tā tiešām kaut kādi margināli, kaut kādi nicināmi, nelīdz galam cilvēki. Ja. Un šeit mēs nonākam vispār pie tā, kā tiek veidot propaganda. Jo es pats esmu pētījis diezgan daudz Pirmā pasaules kara laika propagandu. Pat Hitlers savā manā cīņā ir atzinis, ka Angļi uzvarēja propagandas karā. Un tur bija ļoti interesanti, ka pretinieks sākumā ir jādehumanizē, viņš jādemonizē, jo jebkuram no mums iekšā ir tāda, kā te pasaka, tāds drošības slēdzis, kas neļauj darīt pāri sev līdzīgam. Jā, nu tad, ja viņš arī ir tāds pat cilvēks ar suni, meiteni, viņam patīk iedzert tālu un iet makšķerēt, kā es viņu tagad iešaušu? Jā, nu tātad
tas ir izslēgts. Bet ja viņš tiek parādīts kā bīstams insekts, kā kukainis, kā monstrs un tam līdzīgi, tad pilnīgi viņš tiek atcilvēciskots, tā mēs varētu latviski teikt. Tiek atcilvēciskots, nu tad jau mēs pret viņu varam vērsties. Ja mēs kādam noņemam šo cilvēka tēlu, tad pret viņu ir viss atļauts. Un ja mēs padomājam pat huligāni, ja uz ielas viņi varētu, viņi ir vairāk nekā viens gājējs, viņi ir seši. Viņi varētu vienkārši uzbrukt tam cilvēkam un atņemt kaut ko piekaut, bet pat huligāniem ir šis goda kodeks iekšā. Viņiem ir vajadzīgs iemesls, lai uzbruktu. Viņš sāk sarunu. Kāpēc tu saigā pa šo rajonu? Kāpēc tu esi tā ģērbies? Un kas tev austiņās skan pa mūziku? Un tad viņiem ir leģitīms iemesls priekš viņa paša, ja, ka viņš var darīt visu pārējo. Ja. Šeit ir tas pats. Tad sākumā šie cilvēki tiek atcilvēciskoti, un tad pret viņiem var vēršas. Nu, tie taču ir kaut kādi antivakseri, ja, tur kaut kādi tādi. Netīri zobs un nemazgā kājas. Un ņemot vērā šo te visu arī, ka tas iecaur tam sabiedriskajiem medijiem, tā saucamajiem, ja sanāk mums principā, ka tā situācija ir izveidojusies tāda, ka valsts tā kā it kā nostāda sevi pret ļoti, ļoti lielu daļu pilsoņiem, ja, jo arī ne jau visi arī vakseri, ja, to darīja labprātīgi, ja, tā kā principā tur tā situācija tāda, ka valsts, kura, manuprāt, tomēr ir nozagta, ja, jo divus gadus mēs tā kā sekojam un pildam tos likumus, ko izdod ministru kabinets, bet mums ir parlamentāra republika un likums ir jāizdod Saeimai parlamentā, vai ne? Un tā kā, manuprāt, jau notiek tāds karš, ja, tā kā valsts pret saviem iedzīvotājiem. Jā. Jā, es arī par to esmu daudz domājis. Īstenībā tā ir abecas patiesība. Kas ir valsts? Tātad apvienojās kaut kādā teritorijā dzīvojoši pilsoņi, lai labāk varētu īstenot kopā iekšējo ārējo drošību, dažādas sociālos jautājumus, gal galā vienoties par to, ka ceļi tiek asfaltēti. Tātad, un tā ir valsts. Un šajā gadījumā, ja mēs pajautājam, ejam un prasam pēc kārtas cilvēkiem, dažādu tautību, vecumu un tam līdzīgi, saki tev, vai tu izdomāji lockdown, tev tas patīk, vai tu izdomāji šo visu piespiedu vakcināciju, jā, mēs vēl parunāsim par to, vai viņi piespiedu vai nebija īsti, jā, tātad vai to drīkstēji, bet šajā gadījumā mēs prasām, tev tas patīk, tev patīk, ka tev ir tavu bērnu sēž mājās, ka tev ir jānēsā maska un tam līdzīgi, tev tas patīk, tev izrādas nevienam, tas nepatīk. Tad ir jautājums, kuram tas bija vajadzīgs. Ja? Un tad ir jautājums, ka šī vara vairs nav mūsu vara, viņa nav tautas vara, tā nav tautas valsts, tas ir kaut kāds ļauns spēks, kas ir nostājies pret visu sabiedrību faktiski. Ja? Tur kaut kāda maziņas grupas interesēs, viņi ir uzurpējuši varu, nostājušies pret visu sabiedrību un līdz ar to mēs varam justies tā kā tādi, tā kā īpašums, tā kā vergi, tur nevar saprast īsti, jā, vairs. Bet tā nav mūsu griba, un pat ne mūsu tur vairākuma griba, ka varētu teikt, ka jā, tur vairākums nolēma, tur cirtīsim vai necirtīsim. Nekas tāds nav bijis. Jo sākumā tu arī tur minēji par to vārdu brīvību, ja, ka principā cilvēkam sanāk, ka viņam jāmelo, ja, ir, un lai izdzīvot, jā, un kur, kā teiksim, to varētu dabūt, vai manuprāt, tai atmodē kaut kādā jābūt sākumā katram cilvēkam iekšā, ja, bet viņš ir tik tālu sabaidīts, tik tālu nozombēts no tiem medijiem, dzīvo tajā burbulī, un es uzdevu šo jautājumu, es arī nevaru atrast atbildi, kā to burbuli pārplēst, ja, kā lai tiek tam cilvēkam klāt, lai viņš atgūst domāšanu, ja, kaut kā. Nu jā, bet tad, kad būs šī atmode, tad tiešām būs patiesības brīdis priekš varas, jā, tāds visai nepatīkams, kad izrādīsies, ka visi tomēr sirdī ir jutuši kaut ko citu pilnīgi,
Un, jā, bet šie trīs galvenie motivatori, kas tiek izmantoti, tie atkal ir no, arī no tās pašas kara laika propagandas – bailes, vainas apziņa. Un šeit nāk klāt arī vēl izdevīgums. Jā, tā tad bailes. Bailes, tiek cilvēki tiek sabaidīti ar to, ka tas tiešām tā ir. Ar to, ka tiešām viņiem, ka tas ir briesmīgi, jā, tātad tas ir spēcīgs motivators. Vainas apziņa, atceramies, ko mums stāstīja par mūsu, par to, ka ir jāizglāb vecīši un tā tālāk, tu esi atbildīgs savu vecvecāku priekšā šajā gadījumā un tam līdzīgi. Tas bija pilnīgs no medicīniskā viedokļa, pilnīgs nonsens, jā, jo pieņemsim, ka pocis aizsargā. Tādā gadījumā cilvēks, kurš baidās saslimt, viņš vakcinējas, un viņam pilnīgi absolūti nerūp. Ja es esmu vakcinējis pret difteriju, es varu braukt uz Āfriku kopt ar difteriju slimus bērns, ja tur tādi ir kā brīvprātīgais var braukt. Ja, ja tā pota strādā, ja tā pota nestrādā un vakcinētajiem un nevakcinētājiem ir vienlīdz liels iespējas saslimt, izplatīt un tam līdzīgi, tad par ko mēs runājam vispār. Nu, un domājot par trešo, par līdzekļu, par naudu, tad mēs zinām ļoti daudz gadījumus, kad ārpus šiem sabiedriskajiem mēdījiem un tam līdzīgi, ka vienkārši tika uzņēmējiem, mazajiem uzņēmējiem, viņiem tika piedāvāta platforma, ka viņš var stāstīt par savu mazo uzņēmumu, par to, kā viņš audzē ārstniecības augus un kausē vasku. Tātad, ja viņš beigās pasaka Covids, Covids, baidies, baidies, šausmas, šausmas. Tas tā arī bija. Bija sabiedriskas organizācijas, nesaistītas ar medicīnu, kur populāras organizācijas, kur vadītāji piedāvāja vairākus 10 000 eiro. Jā, tātad, ja organizācija redzama, iestāsies par to visu, propagandēs. Nu, šajā gadījumā uzvarēja godprāts un tas, ka viņi pati ir pārliecināti par pretējo, jā, un viņi atteicās. Jā, tā kā. Jo man ir tādas pamatotas aizdomas, ka Latvijā daudzi lieli uzņēmēji, kuriem ir vairāki 100 000 darbinieku, ka šo te uzņēmumu vadība ir saņēmusi kaut kādus līdzekļus vai kaut ko, lai novakcinētu savus darbiniekus. Ja? Bet nu, tas ir, teiksim, tā, nu, es to nosapņoju, teiksim, apmēram tā, ja, lai te nebūtu kaut kādi atkal aizdomīgi darījumi visādi. Jā, bailes, un tad pa bailēm es vēl gribēju Adrija atgādināt to, ka ja šīs te pēkšņi cilvēks sāk saprast, ka tas viss ir pilnīgi garām tās Covid un tās vakcīnas un vēl kaut kas, tad, protams, tiek izdomāts kaut kāds ārējais ienaidnieks, no kura jābaidās, ja kur vai nu, visai valstī vai vēl kaut kas. Un Amerikā jau globālisti ir aizgājuši tik tālu, ka ar lāzer tehnoloģijām debesīs veido kaut kādus objektus un jau viss cauri, mums ir citplanētiešu uzbrukums un atkal visi tiek turēti bailēs no tā visa. Tā kā analizējam, domājam, mostamies un 1. Oktobrī Saeimas vēlēšanās pilnīgi noteikti neatstājam pie varas nevienu no tām partijām, kas šobrīd ir Saeimā. Paldies, ka atnāci! Paldies! Paldies!